Krāpnieki un hakeri internetā kļūst arvien viltīgāki. Kārdinošu reklāmu baneri un piedāvājumi sociālajos medijos kļuvuši ļoti vilinoši, nereti liekot noticēt un arī uzticēties. Internetā iespējams arī iepazīties ar cilvēkiem, kas sola precēt un mūžīgu mīlestību, vai varam visam ticēt, kā neuzķerties un kā pasargāt sevi. Lai veicinātu sabiedrības informētību par šiem jautājumiem un spēju pasargāt sevi no krāpniecības internetā, uzsākta informatīva kampaņa Pārāk nedroši. Par to šorīt saruna ar droši internets.lv vadītāju Māju Katkausku. Labrīt. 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 Ar mūsu sabiedrību nu cenšas manipulēt un ietekmēt to informatīvajā telpā, teiksim, pavisam droši katru dienu. Tas tikai parāda to, ka nu, sabiedrības izglītošana ir ļoti nepieciešama. Kā pat labam var raksturot to kopējo ainu ar krāpniecības gadījumiem internetā un to dinamiku vispār? Mēs droši internets.lv ziņojuma līnijā saņemam dažādu veidu ziņojumus, tai skaitā arī par dažādiem krāpšanas veidiem, un nu, tā būtiski pieaug ziņojuma skaits. Katru gadu, ja 2019. Gadā tie bija gada laikā 140 ziņojumi tieši mums, 2021. Gadā tie bija 280, un tagad 2023. Gadā, kurš vēl nav noslēdzies, ir 360 ziņojumi. Kas ir tās tipiskākās lamatas, tie veiksmīgākie triki, ar kuru palīdzību neraugoties uz to, ka, man liekas, par to tiek ļoti daudz runāts un cilvēki tiek brīdināti, tomēr joprojām ļoti, ļoti daudz iekrīt. Tādas visizteiktākās ir, protams, šie skaļie virsraksti, aicinājumi kaut kur lētāk, kaut ko iegādāties. Tiek ļoti nereti arī slavenības izmantot, nu kā tāds ēsmas, lai pievilinātu, lai panāktu, ka cilvēks kaut kur nokļūst, nu kā klikšķēsmas, lai cilvēks uzklikšķina, aiziet uz citu lapu, ievad kādu personisko informāciju. Nu, protams, gadu gaitā ļoti nekas nav mainījies, vēl joprojām tāds izteikts populārs krāpšanas veids ir caur iepazīšanos, vai nu tā ir romantiskā iepazīšanās, vai nu izklaides nolūkos, kas kādā brīdī novada līdz šantāžai vai nu, naudas lūkšanai un prasīšanai. Mm. Bet ja nu tomēr pamantē internetā kādu piedāvājumu, kurš tiešām šķiet ļoti labs, nu kaut ko iegādāties, piemēram, kā jūs teicāt, lētāk, nu kā tad pareizi saprast, vai tiešām tā ir krāpniecība vai nav? Kur tos sarkanos karogus pareizāk meklēt? Jā, nu, mēs tāpēc arī šo kampaņu vispār uzsākām, jo redzam, ka cilvēkiem nav skaidrības, cits sevišķi Facebook platformā ir tomēr ļoti daudz tādu reklāmu, kur cilvēku uzķeras un mūsu mērķis ir panākt ar šo kampaņu, ka ja kaut kas izskatās pārāk labi, pārāk skaisti, pārāk lēti, tad, nu, diezgan ticams, ka tas būs arī pārāk nedroši. Un, lai arī platforma, teiksim, administrācijas dzēš šāda veida nu, viltus kontus, krāpšanas mēģinājums, ja tas, kaut arī tas tiek dzēsts, tāpat nu, nekas, nu, neviens kontrols rīks, neviena programma nebūs efektīvākā cilvēki, kas ir informēti, zinoši un piesardzīgi. Līdz ar to šajā gadījumā tiešām atslēgas vārds ir jābūt piesardzīgiem, pārbaudām visu informāciju par veikalu vai par kampaņu kādu vai par akciju, meklējam vēl citos avotos, salīdzinām, pārliecināmies, nu, ka varam tomēr arī ticēt. Man liekas ļoti labi piemēri arī tiešām šajos plakatos, ko mēs fonā redzam, kas mudina cilvēkus aizdomāties, ka ja jums ir kaut kāda intuīcija, ka izklausās pārāk labi, tad iespējams tas ir tas pirmais sarkanais karoks. Bet kā jūs teiktu, kas ir tās situācijas, ka cilvēkam jau ir jādomā, kur par šo paziņot, kā par to pastāstīt, kā varbūt sevi izglābt, jo, protams, tās krāpniecības ir dažādas. Nu, reizēm tev vienkārši varbūt nobruks kāda lietotne, bet reizēm tā ir tiešām jau nauda un finanšu līdzekļi. Jā, kas ir tie gadījumi, kad ātri kaut kas jādara un jāmēģina iesaistīt kāds cits, lai palīdzēs novērst tās sekas? Nu, tajā brīdī, kad kāds jūs internetā steidzina, kaut ko iegādāties, kaut kur uzklikšķināt vai arī pa telefonu. Ja steidzina ātri pieslēgties, ātri pateikt, jo kaut kas slikts varbūt notiek ar jūsu finanšu līdzekļiem vai varbūt otrādāk, tūlīt šis izdevīgais piedāvājums beigsies, tad tas ir brīdis, kad
tieši nedrīkst teikties. Un mans ieteikums ir, ja jums zvana pa telefonu, noteikti tajā brīdī un saka no bankas zvanu un steidzīgi jums ir jārisina problēma, tad nolieciet, pārtrauciet šo sarunu un piezvaniet savai bankai. Un tas mūsu ieteikums ir nevis sagaidīt, turpināt sarakstu vai turpināt kaut kur uzticēties tam, kas ir internetā, bet un ieteikums nenokļūt līdz tai problēmai. Tāpēc esam mēs, droši internets LV, pie mums var vērsties, konsultēties. Nu, ja cilvēki nevēlas apgrūtināt lieku policiju, tad tieši tāpēc esam mēs, lai konsultētu, lai izvērtētu un pateiktu, vai šajā gadījumā... Tas ir risks vai nav? Jā, ir risks vai nav, tieši tā. Jā, tuvojošos svētku laikā noteikti steiga daudziem iedzīvotājiem ir. Ikdiena ir kā ir, bet kas būtu droši internets.lv? Nu, tie būtiskākais vai tas pats būtiskākais ieteikums, kā šajā svētku laikā, kad arī noteikti ir tā steiga, kad iespējams ir kāds steidzinošs piedāvājums tajā internetā. Nu, kā tad tiešām nekļūt par to upuri? Nu, steigi ir tas lielākais risks, ko šie krāpnieki arī izmanto. Es sevišķi svētku laikos saprotu, ka visi ir aizņemti, visiem ir daudz dažādu darīšanu. Vēlas dāvanas jāiegādājas daudz, vēlas iegādāties lētāk. Un, nu, tiešām veltiet tās dažas minūtes laika, kaut vai sazinoties ar kādu pajautājot, pārbaudot informāciju nekā pēc tam dienām laiku, lai mēģinot atgūt savus pazaudētos finanšu līdzekļus, kas, nu, diemžēl, nu, nevienmēr ir iespējams. Par pašu kampaņu vēl runājot, kā tā izpaudīsies? Droši vien šie ir plakāti, ko mēs redzēsim sociālajos mēdījos, vai ir kaut kāds termiņš, cik ilgi jūs par to runāsiet, vai kaut kāds noilgums, nu, kad atkal ir jāmeklē jauni veidi, kā uzrunāt cilvēkus, lai tiešām viņi atkal pievērst uzmanību un sadzirdētu? Jā, kampaņa norisināsies tieši Facebook platformā, jo nu, esam novērojuši, ka tur arī visvairāk krāpnieki mēģina uzdarboties un apkrāpt cilvēkus. 6 nedēļas līdz janvāra beigām, tātad cilvēki tiks informēti. Droši internets LV mājaslapā arī ir detalizēti jau ieteikumi, kā dažādās situācijās rīkoties. Un noteikti aicinām cilvēkus arī gan sazināties ar mums, droši internets LV lūgt padomu, nekautrēties. Un arī Valsts kancelejas strateģiskās komunikācijas komanda ir izstrādājusi melns uz balta. .lv vietni, kur tieši par dezinformāciju var ziņot. Nu ko, esam informētāki un cenšamies arvien vairāk sevi pasargāt no iespējamās krāpniecības internetā. Paldies šorīt par sarunu. Lielas paldies. Paldies.